Kāpēc tu vispār kaut ko tādu? No, bet tāpēc, ka tas ir aktuāli. Es nezinu, man nav aktuāli, tāpēc es par tādām tēmām pat nerunāju. Bet nu šobrīd reāli nezinu, nav aktuāli. Bet tu esi redzējis Nē. To? Nē. Es vispār nesaistu sevi ar... Protams, tu nedrīkst būt brutāls veicis, kurš ienāk mājās. Visi es tagad 10 dienas dzeršu no vietas un iešu nogalināšu lāci un tu man pat nezvani. Nu, tu tā nedrīkst. Ja tu esi džentlmenis, tev ir jāciena to cilvēku, ar kuru tu dzīvo un jāreicinās. Daudz jau zināja, ko es daru. Daudziem tas patika. Bet patiesībā tāds pirmais liels klients ar vārdu bija Kristaps Porziņš. Tu negribi man iedot to klāde ar jautājumiem? Sveicināti, cienītās dāmas un godātie kungi! Mēs esam atkal džentlmeņu sarunās. Pie mums šodien Ivars Staroni. Harizmātisks par sevi un arī pārējiem prasīgs cilvēks. Cilvēks, kurš vienmēr tur savu vārdu. Un cilvēks, es gribētu teikt, ka smaida tikai tiem, kas to ir pelnījuši. Vismaz man tāds iespējas ir palicis no mūsu pāris tikšanās reizēm. Es sveicināts pie mums, man prieks, ka jūs atradu laiku atnākt. Paldies, jā. Patiesībā tu minēji daudz labas lietas par mani, daudz komplimenti bija no tevis, bet vienu lietu es gribu pielabot, tikušies mēs esam vairākas reizes un pat vairākus gadus. Vairākus gadus, jā. Tāpēc cienījamies skatītāji, mēs viens otru uzzināsim uz tu, jo mēs arī vēl esam pazīstami jau kādu laiku, ceļi ir krustojušies. Šad un tad pāris gadus arī atpakaļ. Pirmais jautājums tev, kā visiem mūsu studijas viesiem, ir Ivar, kas priekš tevis ir džentelmens? Es patiesībā biju domājis gatavoties šai sarunai, kaut kādas atbildes sagatavot, bet drīkst no sevis. Jā, noteikti. Ja patiesībā intervijas laikā ir tāpat kaut kāds uztraukums, un ja es sākšu atcerēties to, ko es jau biju gatavojis, tad tas viss būs apoņi. Godīgi sakot, pirmajā tādā pozīcijā džentelmenis priekš manis ir cilvēks, vīrietis, kurš atbild par saviem vārdiem un jo vairāk par saviem darbiem. Attiecīgi, manā uztverē džentelmenis nav tas cilvēks, kurš ir labā uzvelkā ar dārgu pulksteni. Manā uztverē parasts vīrietis, kurš staigā tur čībās un teikreklē varbūt lielāks džentelmenis par jebkuru ērgli, sapucētu ērgli. Tāpēc tāds jēdziens džentelmenis, viņš apzīmējās ar labu uzvelku, ar smalku stilu, ja tur varbūt dārgu automobīli, bet nē, diemžēl tā tas nav. Pareizi tu saki, pareizi. Tas ir piekrīt, tas ir absolūti piekrīt, tas ir stereotips, jo arī mēs sevi pozicionējam tā, ka lai diemžēl, un es īstenībā pat priecājos, nepietiek ar to, ja tev ir vienkārši uzvalks, lai tevi saukt par džentelmeni. Šis status ir jānopelna. Ne tikai mūsu, teiksim, vīriešu acīs, kas mums ir apkārt, arī sieviešu. Ir brīdis katram vīrietim, kad viņam vienkārši iekšā kaut kas hop, un tu saproti, kad ir laiks, ar mani tā ir noticis, kad ir laiks individuāli uz savu augumu ušūt labu uzvalku, un tas laiks man ir pienācis tagad. Jo laikam arī vecums ir tāds, ka tu saproti, ka tev dzīvē jau ir kaut kādas stabilas lietas, kaut kādas lietas, kuras tu esi sakārtojis, un ka tu esi pelnījis to individuālu uz augumu šūtu uzvalku. Tas briedums. Nu, var briedums. Būt, jā, tā saka. Gan garīgs droši vien, gan vispārējais, bet primāri garīgs. Ja mēs, piemēram, tagad tev tā lūgtu nosaukt trīs īpašības, piemēram, kas noteikti, nu, teiksim, Nu, teiksim, spilgtākās īpašības džentelmenim, trīs, teiksim, bet tavu prātu, hop, trīs nosauc, man lūdzu. Pirmo jau mēs startā pateicām, tas tātad, ir atbildēt, turēt savu vārdu. Jā. Otra, mīlēt apkārt esošos un, protams, arī sevi. Un tāda trešā īpašība, kuru mēs varētu teikt, ir dzīvot tā cienīgi. Kaut vai tas ir grūti, bet... arī neizdevīgi pašam pret sevi, bet dzīvo cienīgi. Ar sirdsapziņu, tu teiksim, domā? Nu, vispār, jā. Vispārēji. Lai, kā saka... Nav, lai nebūtu kauns. Nu, teiksim, lai nav kauns tieši jā, tā, lai saviem bērniem, mazbērniem tu vari pastīties acīs. Mums katram ir savs grēks. Un, protams. Mums katram ir kaut kādi... Skeletis. Jā, mīnus, kurus varbūt mēs gribētu labot. Varbūt vienkārši nevajag par viņiem
atcerēties, bet jā, lai mēs varam, kā saka, būt veci džentelmeņi, ja, džentelmeņi gados uzsist pa plecu saviem bērniem, mazbērniem un pateikt, ot, es dzīvoju ar cieņu un dari tāpat. Tas ir baigi labi. Patiesībā, man, es arī esmu par to domāju. Es nezinu, kādam tas ir svarīgāk, kādam mazāk svarīgi, bet godīgi sakot, man tiešām ļoti svarīgi, man to reizēm ir pat pārmetuši. Tev ir šausmīgi svarīgi, ko par tevīm padomās cilvēki. Bet jā. Es atvainojos, es tevi pārdāvšu. Nevis padomās publiskā vidē un apkārtēji cilvēki, bet cilvēki, kuri tiešām ir cienīgi par tevi tā domāt. Tuvākie. Tuvākie cilvēki, kas arī dzīvo tikpat cienīgi, kā tu to gribi darīt. Jā. Nevis vienkārši tur no malas vai tur sociālos tīklos kāds kaut ko apspriedīs. Jā. Tas džentelmenim tas nav vajadzīgs. Ot, viņš zina pats savu vērtību, viņš zina pats savu svaru, un līdz ar to nav liek nekas kādam jāpierādīt. Nē. Pierādīt nevienam neko nevajag, vajag pierādīt tikai sev. Pierādot sev, to arī parādīsi tās trīs īpašības. Patiesībā mēs viņus varētu daudz nosaukt, bet tādas trīs, kā saka, spēcīgas īpašības, tās būtu tās, kuras gribētu tos izcelt. Zini, šis taču ir džentelmeni klubs, jā? Es tā paskatos apkārt, vai nav nevienas dāmas, jā? Godīgi sakot, man pašam ir divas meitas. Jā. Paldies sievai, viņa grib vēl arī trešo. Arī meita. Viņa laikam grib meitu. Bet tu gribētu mantenieku, ne? Es būšu priecīgs. Par jebko, ne? Nu, par bērnu, jā, veselu bērnu, bet ja tas būs puika, būs forši, ja tā būs meita, tad man būs vēl viena mīlestība. Kas saka, vecumdienas man būs jautras. Jā. Tagad būs grūti, kad viņas paaugsies, bet tev būs jānāk palīgā. Zināt to, kādas, tais paši, kādi mēs esam bijuši. Nesāc to tēlu. Nesāc to tēlu. Man pašam arī ir meita, tāpēc es absolūti smagi, es zinu, smagi. Ka tu par to labāk nedomāt. Labāk ir padzēt ūdeni. Vai kaut kur stiprāk, vai ne? Tā ir. Tā viņš ir, jā, bet pirmkārt, nu tāds likums, ko es sev esmu nolicis ļoti sen, kad man piedzima jau pirmā meita, bija tas, kad es gribu būt tāds vīrietis viņas priekšā, sievas priekšā, kad viņas var mani lepoties. Respektīvi, es nekad meitas priekšā nesmēķēšu, un kaut vai es to arī nedaru. Es nekad meitas priekšā nelietošu alkoholu. Neiet runa par mūsu pasēdēšanu džentelmeni klubā ar 50 gramiem. Bet vispārēji es nepieļaušu to. Es nekad savu sieviešu priekšā nebūšu vārgs, saproti. Un tas arī ir tāds stimuls laikam vīrietim, kas sievietes jau ir mūsu stimuls. Tā ir. Un noteikti, ka tu gribēsi, lai tava meita nākotnē izvēlās tev, sev. Teiksim, nu, principā tā ir meitas izvēlās sev teiksim, potenciālos vīrus teiksim, vai dzīvesbiedrus, vadoties no tā. Kāds ir bijis viņas tēvs, nu tā tas ir, man to ir, es to esmu dzirdējis, daudz cilvēku par to stāsta, un tā tas ir, un patiesībā to mīlestību, ko mēs varam dot savām meitām, viņas noteikti sagaidīs arī no tā cilvēka, kas viņai būs kādreiz dzīvē blakus. Nu jā, varbūt tāpēc arī nevajag īpaši lutināt, bet paraugam tādam spēcīgam vīrietim ir jābūt džentelmenim, jā. Kā mēs teicām. Mēs kaut kur tagad ejam citā tēmā, bet es gribu paturpināt, jo šis ir diezgan aktuāls. Man vecākā meita, būdama 3-4 gadu vecumā, viņa man ļoti bieži, tas bija pat līdz asarām, viņa nevarēja pārdzīvot, ka es nebūšu viņas vīrs. Es domāju, ka ļoti daudz vecāki tēvi ir saskārušies ar to. Tad mēs esam to tēmu izrunājuši, ka es nevaru būt viņas vīrs. Nu, mēs esam vienojušies pie tā, ka viņa lūdza, lai es viņai atrodu vīru, tādu kā es, ar tetuvējumiem kā man, ar tādu pašu smaidu kā man. Es to visu ierakstīju telefonā, jo es ļoti ceru, ka viņai izaugot, es varēšu viņai parādīt to video un pateikt, skaties, mums bija noruna. Mm-hmm. Nu, tāpēc, saprotiet, šobrīd nedrīkstu sabojāt to tēlu, par kuru mēs esam jau vienojušies. Tad, es domāju, ka tu nesabojās. Viss būs kārtībā. Protams. Esmu paliecināts es par to. Tieši tā es arī. Nu, lūk, un tas ir tas tāds, tāda motivācija, par kuru mums ir jāpadomā. Cik meitai tev ir vecākai? Šobrīd 13. janvārī. Jā. Viņa 2013. gadā, 13. janvārī piedzima. Viņai paliks 8 gadi pirmā klase. Jā, tā kā viss notiek. Nu, forši. Var pasveicināt meitu, viņa droši vien, ka skatīsies. Mīla. Jā, būs priecīgi, kad mēs viņai arī pāris vārdus esam veltījuši. Nākošā lieta, tad varbūt tās ātri, teiksim, neiedziļoties, varbūt tās ļoti garās diskusijās, bet kas nepiestāvā? Trīs lietas, kas noteikti nepiestāv džentelmenim, un principā, nu, arī, teiksim, ātri pasakot, tas,
piedod, bet tu nevari saukt sevi par džentelmeni, jo tu rīkojies šādi. Trīs tikai, ja? Trīs, jā. Tu man lietas vienkārši tādos grožos. Es varētu sarakstu izripināt, bet ok. Mēs runājam par trīs, tad tas ir... Respektīvi, džentelmenis nevar būt tas cilvēks, kurš neciena apkārtējos cilvēks, kurš neciena apkalpojušu personālu, kurš neciena statusā zemākus par sevi. Attiecīgi, tas nozīmē, ka viņš neciena pats sevi. Attiecīgi, tas nozīmē, ka viņš necienīs arī tevi. Viņš nevar būt startā džentelmenis. Jo līdzvērtīga attieksme pret visiem padara tevi par to cilvēku, kas tu esi. Nav svarīgi... Status, nauda... Vispār, jā. Tas pats arī, ja mums... Nu, mēs bieži satiekam nabadzīgus cilvēkus, nu, tas nemaina lietas būtību, viņš ir cilvēks. Tikpat labs cilvēks viņš var būt kā tas, kurš brauc dargu automobili un pelna ļoti lielu naudu. Mm. Bet tas nemaina lietas būtību. Tas varbūt būt pirmais cieņa pret apkārtējiem. Otrs ir atkal fundamentāls pret mūsu sievietēm. Pret viņām ir jāizturās ar mīlestību, ar cieņu un nekādā gadījumā viņu priekšā nedrīkst būt kaut kādi izgājieni, darbības, izrunas, kas nav saistītas kompānijā. Es varētu apkaunot sievieti, noteikti droši vien, kad arī jāpiemin, nekad neesmu pacēlis roku par daļā dzimuma pārstāvju. Bet, pat to pat nevajag pieminēt. Es uzskatu, to pat nevajag pieminēt. Bet citi ir, kas iedomājas, kas, nu, saka... Tad priekš tam mums ir Fight Clubs, Lucky 13 Fight Clubs, tur ir Džeki, kas ir gatavi arī saņemt citienus, jā, pat nedodot pretī, ir gatavi pastāvēt sparingā ar tādiem vīriešiem, kuri... Atbižam mūsu skaistās dāmas. Šeit mēs pieliekam trēknu punktu un pasakam viss, ka jā, vispār. Tas ir, jā. Tad pat to pat nevajag apspriest. Tas ir tabu. Mēs neturpinam šo sarunu. Labi. Tālāk. Nē, nušaut pa dibenu var. Nu, tas skaitās. Tas ir pieņemam. Es sapratu, jā. Jā. Tā kā tā. Un tad tas trešais, jā. Tā grūti, patiesībā mēs jau esam pateikuši ar pirmajām divām. Jā, diezgan daudz. Tas trešais, viņš ir, nu, Vienkārši nemelot sev. Ok, piekrīt. Labi. Nākošā lieta. Tev ir ļoti skanīgs uzvārds. Pieķersimies tavai personībai mazliet. Tiešām man ļoti patīk. Man patīk tavs uzvārds. Tu esi pētījis mazliet, teiksim, to izcelsmi. Varbūt tās pat nevis mazliet, bet tā pamatīgi. Ir kaut kādi itāļi, teiksim, asinis vai... Patiesībā es šo dzirdu ļoti bieži par Itāliju. Un tā vispār. Varbūt daļ tā, ka es neesmu gara auguma cilvēks. Un uzvārds ir skanīgs. Un ja es tikai saku uzvārdu, un tas tēls, ko redz cilvēki grib saistīt ar Itāliju, ar Sicīliju, ar kaut ko tādu. Jā. Nē, patiesībā, nē, stāsts noslēpums nav. Stāsts ir savādāks. Ukraina. Aiz kalniem ir tāds, es pateikšu vienkārši, ir tāda pilsēta Mukačeva. Mana māte ir nākusi no turienes, daudz bērnu ģimenes. Un... Viņi ir atbraukusi uz Latviju strādāt, jo tur nav tā labākā vide, kur dzīvot un strādāt. Arī joprojām nekas nav mainījies, es uzskatu. Un patiesībā, nu jā, tad tas uzvārds nāk no mātes. Jo es esmu izaudzis bez tēva, mēs esam izauguši bez tēva, un diezgan tā bērnība ir bijusi tāda rūkta, teiksim. Bet es negribu par to runāt, viss ir labi, ja? Kā saka, man ir bijis mērķis vienmēr iet augstāk, man nebija iespēja iet apakaļ. Vai zemāk, viņas vienkārši nebija. Tur nebija kur, jā. Nebija kur, jā. Un tāpēc mans mērķis ir, un joprojām viņš ir tikai iet uz augšu. All the way up, jā. Un patiesībā, jā, paldies manai mammai. Viņa ļoti smagi ir strādājusi, centusies, un es esmu paņēmis viņas uzvārdu. Jo es neuzskatu, ka mans tēvs ir cienīgs, lai es, lai mani bērni nesātu viņa uzvārdu. Viņš to nav pelnījis. Tu esi vienīgais bērnu ģimenē? Nē. Tevis, cik jūs esat? Nē, man ir vecākā māsa un man vēl ir jaunāks brālis. Jā, un tad cepur nost tavas mātes priekšā. Jā, viņi ir pelnījusi vislielāko cīņu. Uzvārds tevi ir absolūti skanīgs un fantastisks. Vienmēr, kad es zvanu un sāku sveicināt Ronija kungs, man vienkārši patīk, kā tas Man starp skan. Citu ļoti daudz zvanu un vienmēr akcentē uz uzvārdu. Viņi saka sveicināt Ronija vai kaut kādās... Tikšanās vienmēr par Roniju, tur laikam cilvēkiem pašiem patīk. Es pat esmu dzirdējis no dāmām, kad
kā es gribētu tavu uzvārdu? Es saku, sorry, demžēl viņš ir aizņemts. Labi, labi, bet tiešām man ļoti patīk. Es baigi, nu, latviešiem tie uzvārdi mums ir tādi, demžēl, mazliet uz tādu... Nu, latviski? Latviski, bet uz tādu zemnieku vienmēr. Tur, man pašam Liepiņš, tur Ozoliņš, Kalniņš, tur Kārkliņš, Zariņš. Un te ierodās Toroni. Un Toroni, un uzreiz tā, wow, jā. Man tiešām, nu, tā kā komplimenti tev un komplimenti par to, ka tu tiešām saglabāji šo te, teiksim, mātes vērtības un iznesi viņas šobrīd un veido jaunu ciltskoku. Tāpēc vajag dēlu, ja? Jā, redzi. Vajag turpinājumu. Vajag turpinājumu. Jā, patiesībā mātei visu cieņu. Vispār jāmīl mammas. Jāmīl. Svarīgi, par mamām. Jā, par mamām. Par obligāti. Mamām, par mamām. Jā. Obligāti. Jā, par mamām. Mama. Nākošais jautājums, es saprotu, ka māte ir no Ukrainas, tātad viņi ir pārcēlušies šeit uz Latviju. Tu pats esi rīdzinieks vai tevi saista kāda cita Latvijas skaista pilsēta? Ļoti skaista. Es zinu, bet es tev jautāju, jo tu iespējams daudz nezinu. Es esmu dobelnieks. Es esmu piedzimis Dobelē, un par to ir baigais tāds smieklīgs stāsts. 86. gadā, 30. septembrī, es piedzimu. Tas bija, es kā saku, Černobiļas bērns. Jā, vai tas ir plus vai mīnus? Es uzskatu, ka plus. Vispār visur jāsaskata plus. Varam pastāstīt mazliet par... Protams, ja? jā, mierīgi. Ok. Es piedzimu Dobelē, vēl vecajā slimnīcā. Tad 86. gads bija ļoti ražīgs gads. Nezinu, kāpēc. Neesmu izpētījis, vai tā bija Černobiļa, vai vispār. Bet viņš bija ražīgs gads, un attiecīgi slimnīcā nebija vietas. Un dzemdības notika slimnīca tualetē vannas istabā. Vannā. Es piedzimu vannā. Mana sieva joprojām smējās, kad man patīk vannoties. Patiesībā es ļoti mīlu ūdeni. Pat zem ūdens būt. Es ļoti bieži, kad eju peldēt vai kādā atpūtā, es nirstu un es gūstu tādu atbrīvojumu. Nezinu, vai tas tiešām ir saistīts ar to vietu, kuras esmu piedzimis, vai vienkārši ūdens ir mūsu stihijas, sastāvdaļa, jā. Stihija, jā. Nu, lūk, un es esmu dobelnieks, es mīlu dobeles, un tā pilsēta, starp citu, tagad es, kad braucu ciemot, apciemot sievas vecāks, un mana māte nedzīvo Dobelē. Viņa ir pārvākusies, diemžēl, uz Vāciju, tur viņai ir labi. Kaut vai es viņu vienmēr saucu mājās, mama, es tevi vienmēr gaidu. Bet, nu, viņai tur ir labi, un es nepārmetīšu, nelīdīšu, ja? Attiecīgi, mēs pie sievas vecākiem braucam ciemos, pirts, zaļumi, atpūta, kā saka, pie dabas. Dobele ir skaista, un tagad valdība vai mērs Dobeles, ja tā drīkst reklamēt viņu, kaut vai vispār es saku, kad es būšu Dobeles mērs. Kāpēc ne? Nu, es esmu pelnījis vispār. Skaidrs. Jo es zinu lietas būtību. Tu par Dobeles, es par Rīgas, aiziet. Viss. Jā, nu zini kā, mēs no ielas izauguši zēni, mēs zinām, kā vajag tās lietas sakārtot. Nu, lūk, un attiecīgi tā pilsēta ir skaista, un viņa man vienmēr, kā saka, sauc mājās. Dobelnieks esmu, bet tā nu ir gadījies, kad mans sievstēvs ir Latvijas svarcelšanas izlases treneris, spēcīgs vīrs. Ar spēcīgu komandu, un 16 gadu vecumā es iepazinos ar savu sievu. Man bija izvēle, nu tā kā, būt ar viņu kopā, tad attiecīgi jāpārvācās dzīvot uz Rīgu. Es 17 gadus dzīvoju ar vienu sievieti, un joprojām viņu mīlu. Ļoti labi. Attiecīgi, un tā mēs arī izdarījām, jo sievas tevs pateica man startā, ka, ja tu gribi būt kopā ar viņu, viņš laikam bija domājis to, ka tad tu esi džentelmens, un tu ar viņu dzīvos. Jā, bet Dobele vispār izceļās ar tādiem spēka vīriem un tādiem, nu, ļoti stipriem vīriešiem no turienes nāk. Mēs zinām, arī Latvijā daudz zināms cilvēks, kas nāk no turienes. Tas ir, kāpēc tā ir? Ar ko Dobele ir tik īpaši, ka no turienes reāli nāk stipri veči? Nu? Ar treneriem, ar apkārtni. Saproti, Dobele jau saknē bija spēcīgi vīrieši, spēcīgi treneri. Starp citu, nu, visu cieņu manas sievas tēvam. Viņš ir... Laikam vienīgais, viens no vienīgajiem vīriešiem, kuru es pa īsten cienu un ņemu kā piemēru. Man vēl ir viens draugs, es viņu pa tēvu pat saucu, Sunny. Viņš ir no Anglijas, viņš man ļoti daudz ko dzīvē ir iemācījis. Patiesībā es esmu daudz ko no viņa paņēmis.
iemācījis ir viens. Saprot, tu vari koku mācīt dejot, bet rezultāts jau. Bet man sanāca šādas tādas lietas no viņa apgūt un visu cieņu viņam. Varu pateikt, varbūt, kā viņu sauc, jo cilvēks skatās arī... Tā viņu arī sauc Sunny. Sunny, jā, jā. Bet par sievas tēvu. Jā, par sievas tēvu, ok, jā. Edvards Andruškevičs. Viņš ir Latvijas izlases svarcelšanas treneris, ļoti spēcīgs vīrs. Un... Tagad pat pa mikrofonu iedevu. Tā, lai dzird. Jā, jā. Nu, viņš ir tāds, viņš ir dzels vīrs, bet tur ir ko mācīties. Tu ar laiku to saproti, kāpēc viņš tāds ir. Un, jā. Viņš bija tas, laikam, arī stimuls, kurš man pateica, ja tu gribi būt kopā ar manu meitu, laikam arī pareizi izdarīja, zin kā. Tad tev ar viņu ir jādzīvo un jāuzņemās visu atbildību. Jā, jā, nebija tā, ka, nu, ko jūs gribat un ko jums var piedāvāt. Paši. Paši jums pašiem ir, kā saka, jāliek sevi uz kājām. Un patiesībā, nu, tas ir tāds jau kā pamats tam, ko es sāku darīt. Mm-hmm. Tev laikam gribas vispār zināt. Ne, es gribu, jā, jo teiksim, nākošais jautājums arī ir mūsu, tātad, kad tu atnāci uz šeienes, principā mūsu saveda jau mums zinām cilvēku kopā, bet principā tu atnāci un ar tādu... Kristaps Zutis ieteica vispār atnākt ciemos pie jums. Jā, un tad viņš principā pastāstīja, kas ir tavs sirdslieta, kas ir tavs zīmols, un tas ir tas, ko mēs arī gribam pastāstīt. Principā tu pārstāvi džentlmeņiem un vispār kungiem un vīriešiem tādu ļoti interesantu tēmu – automašīnu pasauli. Protams, ka tavu pasauli vēl, teiksim, tur daudz šautnes ir gan cīņas sporta, gan pārējais, bet principā pastāsti cilvēkiem, kas ir Lucky 13, ko tas nozīmē, ko jūs darat un kā tas radās. Ok. Es baigi gari to nedarīšu, jo patiesībā YouTube vietnē ir intervija par mūsu uzņēmumu, kā tas viss radās. Viņi ir angliski. Bija pārstāvi no Anglijas, kas uzfilmēja īsu filmu Handbuilt Cars par visu. Vispār no nulles, kā tas viss ir sācis un kur mēs esam tagad. Ja kādam interesē, tad var tur aplūkot, bet tā īsi sakot, tas viss aizsākās jau principā no bērnības. Teikšu tā, es jau teicu, ja, ka māte ir audzinājusi mūs, un patiesībā es to visu uzskatu pozitīvi. Bija tā, ka finansiāli nebijāmies ļoti apdāvināti, un nācās daudz ko pašam izdomāt, izgudrot un tā tālāk. Starp citu, nu, man nav par to kauns, es vienmēr pat ar lepnību to pasaku. Agrāk ļoti populārs bija second hand, tagad mēs jau moderni to sakam, bet to jau laikos bija humpals. Nu jā. Es drīkstu tā teikt. Protams, tagad man liekas, ka viss tās sauc humpals, un tā ir reāli, tas vārds nav nekur pazudis. Ok. Un attiecīgi es biju uz tāds, nu kā lai saka, atsaucīgs čalis, kurš mācēja atrast tur pērlis. Es arī esmu pirts humpulās lietas, nezinu, kurš nav vispār. Bet zini, kā es darīju? Es bišķi savādāk darīju. Es gāju uz turienu un, piņemsim, mana augu, mana izmēra lietas bija deficīts. Bet lieli izmēri bija ļoti daudz, jo tas tika vest no ārzemēm, no ārvalstīm, respektīvi botas, sporta tērpi, Amerika, Zviedrija, Vācija, tas viss bija. Un atceries, mums agrāk bija sporta veikals, 100% sports. Un par lielam baigi maz bija. Tieši tā 100% sports uz Krišāna Barona stūra. Jā. Tur blakus tālāk bija laikmetu sports. Jā, jā, jā. Patiesībā tie veikali bija ļoti maz. Līdz ienāca lielais Grand Sportlands un tāds pavērās. Jā, jā, jā. Un attiecīgi, ja tu atceries, tur bija nu, tādi forši basketbola Nike, Jordan. Pa, jā, jā, jā. Nu, tur 150-200 lati, kas bija nepaceļama summa. Un attiecīgi es atradu tās pērles tajās saucamajās humpulās. Es viņus mazgāju, mainīju šņores, obligāti es mainīju pēdiņas, jo saprotu, mikro, netīru. No, attiecīgi uzpucēju un tad skolas, mums bija trīs skolas, basketbola spēlētājiem pārdeva tos apavus. Protams, nu, iedomājies, ja veikalā tāds modelis, nu vai līdzīgs modelis pirms tam maksāja tur 150-200 lati, tad vēl latos, pie manas varēja iegādāties pa 50. Bet ideāli tādus, nu jau, nu jā, viņi bija lietoti, bet restaurēt, tā teiksim, tīri, viss tā kā vajag. Un attiecīgi tas varētu būt mans pirmais bizīts 7. klasē. Es sāku to lietu attīstīt un ļoti labi aizgāju.
pirmās ķunētās lietas bija Jordan basketbola apava. Starp citu, pat pirmais pāris, kurus es pārtevu, es nezinu, vai tā ir sakritība vai kā, bet tas bija Jordan Bots 13. Modelis. Tu zini, kā viņi izskatās? Es plus mīnus zinu, man liekas, ka tas ir apakš, man liekas, viena no skaistākajiem, viņiem ir tā balta augša un melna apakša. Pareizi, bet oriģināli bija melna augša un sarkana apakša. Tas bija oriģināls viņa, un pēc tam viņš izlēja to balto versiju. Tas bija 13. Modelis, un tas bija arī pirmā mana nauda vislielākā, ko es uztaisīju uz tiem apaviem. Un man arī tagad tāda ir. Es ļoti ilgi izsolies meklēju tieši deadstocku veco ražojumu. Tagad mūsdienās viņus ražo. Bet es biju atradis, viņi bija ļoti dārgi. Nu jā, bet mēs vēl nonāksim, kā es varēju atļauties dārgus apavus. Attiecīgi, tas bija skolas laikā, ko es darīju. Jā, es pirku lietas, restaurēju, atjaunoju un pārdevu dārgāk, jo visi gribēja skaisti, tīri un smuki. Nu un tad nākamais solis, tāda vienmēr cekot, principā šīs bija tās mazās ievierzes. Un kā tu nonāci, kad radās vispār Lucky 13 kā zīmols, kā ideja? Un tas sākās ar mazu servisu kaut kur. Kā tu saprati, ka automašīnas vispār ir tavs? Es uzskatu, ka tas arī ir sākums, jo saproti, es domāju, ka man ir tāda problēma. Nē, pat tā nav problēma, bet rakstura īpašība, ka es gribu sev apkārt redzēt ideālas lietas. Un tad tas viss aizsākās jau skolas laikā. Un tad es pārvācos uz Rīgu. Nu, Rīgā tajos laikos bija populāra celtniecība. Es atceros, ka, vecīt, ja mēs drīkstam atkāpi uztaisīt no šī visa, es atceros, ka mēs strādājām celtniecībā, mēs būvējām liels objekts un pa nopelnīto naudu. Mēs braucām uz klubu Essential, kura vairs diemžēl nav, vai par laimi. Mēs nezinu, jā. Un attiecīgi tur tika visa dzīve. Visu jaunību atstāt. Vismaz vīkendi. Nu, lielākā daļa. Nu jā, un celtniecība bija pirmais biznesis, tad es iepazinos. Man vienmēr ir patikušas mašīnas. Auto industrija ir vispār tāda kaisli, kuru es varu ilgi skatīties, pētīt, redzēt to, kas man patīk, to, kas nepatīk. Ja? To, ko vajadzētu steidzam uzlabot. Es jau startā tāds piekasīgs, esmu riebīgs, kā mans sieva parasti saka, tu esi riebīgs. Es domāju, ka viņai ir grūti ar mani, bet, nu, 17 gadu kopdzīve. Es joprojām viņu mīlu. Tas labi, nu, tā mīlēšu, jābūt. Nu, kaisli ir tāda, kā bija arī pirmajā dienā. Bet, nu jā, atkāp. Attiecīgi, tad es iepazinās ar Saniju. Viņš pats nāk no Anglijas, viņam bija ļoti daudz idejas. Pat ne idejas, bet lietas, kas Anglijā jau ir realizētas. Mēs jau atpaliekam vispār no... Protams, kaut no tās Eiropas, jā, kas ir attīstītāk. Vairs nav Eiropa. Jā. Vairs nav. Brexit un... No, jā. Nu, lūk, un attiecīgi viņš pameta ideju, ka mums vajag operatīvu mobīlu automazgāto pie tirdzniecības centriem. Kamēr cilvēki iepērkās, viņi var atstāt automobili, kurš tiks nomazgāts, sapucēts, savests kārtībā par to īso laika sprīdi. Principā tas jau bija tur sāka parādīties. Anglijā tas sen. Jā, un līdz ar to šeit tas nebija un saprat, ka tā niša, teiksim, ir brīva un te var mēģināt to visu attīstīt. Patiesībā tas viss jau pasaulē sen bija atceries, kad krustojumos filmās bieži rādīja piebrauc automobils dārgs, pieskaņ čeki, tur čik, jā, nu, mēs vienkārši to ideju apgreidojām, uzlabojām un uztaisījām tādu tā kā mobīlu automazgātu Rīgas režīmā. Nu, protams, kad ar automobili, kurš ir nobraucis Dakāru, ir grūti, bet ikdienas lietošanā Rīgā putekļainas mašīnas tika nomazgātas labāk kā jebkurā standarta automazgātuvē, jo mums bija roku darbs, attiecīgi kvalitāte, jo es uzskatu, ka roku darbs Nu, nevar salīdzināt nekādu mašīnu, nekādu. Bez tevi robotu. Nekādu. Bet pie kuriem veikaliem bija pirmās jūs? Mols. Pie mola, mēs parakstījām līgumu, mēs pats personīgi parakstīju līgumu ar Lindstrom pārstāvniecību molā. Un tad mēs tur atvērām pirmu automazgātu, otru automazgātu bija pie Alfas. Mēs nostrādājām trīs gadus, trīs veiksmīgus labus gadus. Tur arī tika iegūts daudz zināšanas par automobīļiem, daudz kontakti. Vispār saprašana, kas ir Rīga, jo, iedomājies, es atbraucu tur jauns džeks, 18 gadi, un rekur vienkārši man iemet industrijā, kuru es, nu, principā, pārzinu ar nuli. Bet man bija mērķis, es zināju, ko es gribu,
un es pie viņa gāju. Saproti, ar mani ir tāda lieta, un es arī visiem pārējiem iesaku sapņot. Nu, sapņot ir ļoti labi. Tu sapņo, un tu ej pie tā sapņa. Bet skaļi sapņot vai nē, sapņot pie sevis? Nē, vienkārši vispār sev, jo... sev, zini kā daudz saka, mums ir jābūt mērķiem. Jā, es uzskatu, ka mums ir jābūt sapņiem. Jo mērķi tu ļoti viegli var sasniegt. Mērķis maz, sapnis ir kaut kas tiešām. Jā, jā, jā. Un, nu, tur jau vai tu to sapni kādam izstāsti vai nē, vai skaļi pasniedz, tas ir tāds, tas ir atkarīgs no tevis, bet vispār tev pašam vajag sapņot. Un vajag, kā saka, nu, ir jābūt kaut kam tādam, kur tu saki, wow, es gribu, es to dabūšu, es tiekšos un es to izdarīšu. Nu, katram cilvēkam ir... Nu, noteikti, noteikti. Tas jā. Ir forši, tad saproti, tu... Pieņemsim, es esmu nereāls sapņotājs. Es visu laiku, pat tagad, pat mūsu sarunā es jau kaut ko savu galvā. Jā, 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 jā. Patiesībā, nu, tas ir forši, ka tu vari sapņot, tad tu zini. Patiesībā es ļoti neapskaužu ļoti turīgus un apdāvinātus cilvēkus, bērnus. Es uzskatu, ka viņiem nav sapņu. Viņiem viss ir. Es pats nekad negribētu būt nenormāli bagāts, turīgs cilvēks. Labi pelnīt, tā ir viena lieta. Skaisti dzīvot, tā ir otra lieta, bet būt tādam, kuram viss ir, man liekas, viss ir sabojāts. Nē. Principā cilvēkam jau nav jābūt tik turīgam, cik daži ir. Nu, tā es neapskaužu. Forši, ka viņiem tā ir, bet es domāju, ka viņiem ir diezgan grūti. Nē, es līdzīgi domāju, tāpēc, ka es arī, nu, man tā teiksim, tā rūgtā, varbūt tās rūgtā vai skarbā, vai vienkārši netika vieglā bērnība, jaunība, sauc to, kā grib, ir bijusi. Man liekas, ka mēs esam lielāk ieguvēji, mēs reālāk skatāmies uz lietām, mēs vienkārši, mums ir cits dzīves rūdījums, cits dzīves gājums, līdz ar to mūsu izpratne, man tā gribētos domāt, ir absolūti savādāk ar tiem, kam tiešām viss ir pienests uz paplātes. Tā ir dzīves realitāte, to vienmēr visi ir zinājuši. Te turpinot, jā, tātad par šīm lietām, kad tiek kādam pienests kaut kas uz paplātes un kādam atkal ir jāiet, jāizcīna, iet dzīvē. Un tie cilvēki, kas izcīna šīs tie lietas, pirmkārt, viņi viņus vairāk novērtē, viņiem ir pilnīgi cita attieksme, un līdz ar to viņi arī patiesībā to mesidžu vienmēr nodos bērniem saviem, kad piedod, bet dzīvē viss nenāk viegli, un katra lieta ir jānopelna. Zini, kā ir, esi pamanījis, ka tie džeki, kas ir izauguši uz ielas, kuriem ir bijis tāda rūgtāka bērnība, jaunība, viņi arī ir tie īstie džentelmiņi. Es esmu, nu, pilnīgi, es to pilnīgi noteikti zinu, tāpēc, kad es esmu dzīvē saskāries ar ārkārtīgi raibu publiku, tāpat tās tur, kur mēs esam kādreiz tikušies, redzējis, kā uzvedās, teiksim, cilvēki kā mēs un kā uzvedās atkal kāds cits, kurš, nu, principā, godīgi... Negribās, mēs jau esam džentelmeņi, mēs neapspriedīsim. Citus, jā. Bet es varētu ieteikt vecākiem nelutināt tik ļoti savus bērnus. Protams, mēs viņus mīlam un gribam to labāko, bet nu, turam robežas, jo patiesībā tā ir viņu nākotne, kuru mēs paši sabojāsim. Mēs paši salauzīsim to visu. Tā ir. Pieskatoties atkal tam pašam Lucky 3%. Jā, pabeigsim, jā, to tēmu. Jo vienmēr cikot, es zinu, un arī tu man esi daudz stāstījis, mēs varam neatklāt, teiksim, detaļas, kurus tu varbūt negribētu atklāt par saviem klientiem, bet es zinu, ka pie tevīm, nu, šobrīd jau es varu teikt, ka patiesībā savas mašīnas ķūnē, Latvijā, nu, pelnošākie sportisti, sabiedrībā pasaulē zinām, pelnošākie. Pasaulē, pat tieši tāpat pasaulē. Kā ir, teiksim, ko tu vispār varētu pateikt par klientiem, cik viņi, teiksim, ir ambiciozi savās domās, cik daudz, kādas ir viņa ambīcijas, teiksim, ja skaidrs, ka šobrīd viņi var atļauties lielas lietas, viņi grib šīs lietas padarīt vēl skaistāks. Nu, viņi ir pelnījuši tās lietas. Tieši tā, viņi ir nopelnījuši tās Jā. Lietas ar smagu darbu. Patiesībā, zini kā ir, es bieži domāju par to, kad nu, tādas augstākās līgas sportisti, manuprāt, ir pārvērtēti, ka viņi pelna ļoti daudz, ja mēs salīdzinām ar ārstiem, ja mēs salīdzinām ar tur ugundzēsējiem un tā tālāk, bet viņi to ir pelnījuši, jo patiesībā tie džeki atdod visu savu dzīvi, savu veselību. Neviens jau neaizdomājās, kad viņu karjera ir 30-40 gadi. Pēc tam viss ir ļoti, nu, stipri savādāk. Stipri savādāk, pareizi saki, tāpēc, nu, maleči, jā.
Bet līdz tam varam nonākt soli vēlāk. Jā, es gribu varam, par to Latviju 13. Atiecīgi, mums bija tā automazgatava 3 gadus. Viņi strādāja ļoti veiksmīgi, labi. Un tad tas bija tieši tas laiks, kad Latvijā sākās krīze. Nu, kā sauksim krīze? Muļģīgs laiks, es viņu tā uzskatu. Jo patiesībā esmu priecīgs, ka tajā laikā man nebija finansiāla resursa un es neizdarīju lielas kļūdas, kā daudz to darīja. Attiecīgi 2008, 9, 10. Gads. Mēs to biznesu pārdevām pēc 3 gadu kā saka, darbības. Jā. Mums bija Mola un Alfā punkts. Viss gāja ļoti labi, un tad mēs to visu biznesu vienā brīdī pārdevām, jo sapratām, ka tā lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji, ja tā var teikt, ja? Es jau bieži atvainojos par savu gramatiku un kaut kādām runas kļūdām, jo es esmu Ukrainis. Mēs, piemēram, ģimenē tikai krieviski runājam. Plus es papildus daudz valodas mācos, ja? Bet nu, es cenšos. Nē, es nejūtu vispār, ja? Vispār nevienā Sorry. Brīdī. Jā, nevienā brīdī. Tieši tas pats arī saviem bērniem es ļoti uzstāju, lai viņi zina valsts valodu, lai mīlu valsti. Nu jā, atgriežoties atpakaļ. Mēs to biznesu pārdevām, un tad es sāku kā individu strādāt, jo patiesībā kaut ko darīt ar kādu kopā, vai ar partneri, vai ar sadarbības tur un tā tālāk, nu tas ir ļoti smags darbs. Tieši tas darbs jau ir smags, nerunājot jau par pašu biznesu. Nu, lūk, un mēs sadalījāmies ar Saniju, viņš aizbrauca apakaļ uz Angliju. Viņam tur visi labi, viņam ir profesionāli pūlu klubi, biljardi, snuker klubi, tā teiksim. Jā. Viņam viss notiek, viņš tāds cilvēks ar ļoti degošu iekšieni, viņam viss vienmēr ir idejas un iniciatīvas, viņš ir foršs cilvēks. Ja tu viņu iepazīti, tev viņš patikt. Tāds, zin, paraugs mums visiem vīriešiem. Nu, lūk, un attiecīgi, es paliku Rīgā, man bija kaut kāds starta kapitāls, kurš nebija liels, un tad es atgriežoties pie savas auto kaislis, iegādājos savu pirmo automobili no Vācijas, tas bija 7. Sērija 740 BMW, 91. Gada, E32. Es viņu sapucēju, uzliku krūtus diskus, tā teiksim, krūtus. Veicu šādus tādus uzlabojumus, nokrāsoju, salonu atjaunoju un ļoti labi pārdevu to mašīnu. Nopirku nākošo, es to darīju priekš sevis, jo man vienkārši tas patika. Saprot, man ir tāds auto saraksts, kurus es gribu. Kuru gribu paņemt, iegādāties. Nopirkt vienkārši sev, jā. Jā, pabraukāt. Un tad jau laiks rādīs, ko es ar viņu darīšu tālāk. Un nav tā, ka es, pieņemsim, tagad ieraudzīšu kaut kādu smuku automobīlu, es viņu nopirkšu un pārdošu, lai nopelnītu naudu. Es tā nekad nedaru. Es pērku to, kas man patīk. Attiecīgi, es biju nopelnījis savu naudu, nopircis to pirmo BMW, tad es viņu pārdevu, nopirku otru BMW. Pēc filmas Boomer. Atceries to krievijas, kā saka, leģendāro? Viņi ir joprojām leģendāri. Jā, un es pēc tās vienmēr arī būs. Jā, es pēc tās filmas nopirku tieši tādu 7. Sēriju. Arī viņu es pārdevu jau ar uzlabojumiem pārkrāsot. Saprotiet, es atļāvos kaut kādas nestandarta lietas jau tad, kuras cilvēkiem patika, kaut kādas individuālas lietas. Nu, tad tas gāja viens pēc otra, un tad man mūsu valsts instants uzrakstīja vēstuli, ka es nedrīkst tā turpināt kā privātpersona. Tomēr ir likumdošana, ir normas, kuras ir tā kā jāievēro. Nu, un par laimi 2013. Gadā, 13. Janvārī, piedzima man meita. Es ilgi domāju, kā lai nosauc uzņēmumu, kurš būs tāds skanīgs, saistīts ar kaut ko individuālu un kaut ko tādu, ko es redzu un ko es gribu. Nu, patiesībā jau nosaukums bija gatavs. Mm-hmm, uzreiz, vai ne? Pārāk daudz 13-nieks sanāk. Tu jā, man sievai arī 13 ir dzimšanas diena. Nu, redz, vēl viens 13-nieks. Nu, lūk, un attiecīgi tā arī dzima Lucky 13, laimīgais 13, Lucky 13. Un jā, tad es dibināju uzņēmumu, izīrēju maziņas telpas, kuras sāku to darīt jau priekš klientiem uz pasūtījumu. Būvēt dažādas interesantas lietas priekš automobīļiem, pārbūvēt esošās mašīnas.
Tas bija tāds interesants sākuma laiks, jo patiesībā, zini, tevi neviens nezina, bet es biju pārliecināts par sevi. Es jau startā zināju, ko es daru un ko es gribu. Man patiesībā bija diezgan vienalga, ko domā citi. Jo es saskatīju to ideālu, kuru es joprojām saskatu, un es pie viņa arī nācu. Kaut vai es atceros laikus, kad man daudzi teica, priekš kam tu to dari, tu taču no tā neko nevar nopelnīt. Nu, iesmērē, kā ir, nu, būs Nē. Labi. Būs ko pat... viņš saprot? Jā, būs tāpat labi, bet saproti, es esmu... Es varu tās... Nē, es varu tā pateikt, es esmu džentelmens. Kā es varu kādam kaut ko iesmērēt, to, ko es nevēlētu sev? Tas ir tas, ko mēs teicām par to attieksmi, kad nu, izturies tā, kā tu gribētu pret sevi. Tas pats arī, ja tu paņem kādu svešu mantu, tad esi pārliecināts, ka tu vari viņu nopirkt vietā. Nu jā, tieši tā, ja kaut kas notiek ar viņu. Nu jā, protams. Un no tā tas arī ir. Kas bija tev pirmie, teiksim, tie lielie klienti? Jo, teiksim, lai tu tiktu pie katra nākamā, patiesībā tev vajadzēja kādu, kurš pēc tam pasaka, ej, tur ir džeks, kas reāli tā esi brīnum lietas ar mašīnām. Nu jā, tādā mūsu, kā saka, draugu lokā daudz jau zināja, ko es daru. Daudziem tas patika, bet patiesībā tāds pirmais liels klients ar vārdu bija Kristaps Porziņš. Es viņam arī vienmēr saku paldies par to, jo nu, viņš negribot arī šodien dara ļoti labas lietas priekš mūsu uzņēmuma, jo viņa vārds, viņš pats ir ļoti talantīgs un foršs cilvēks. Pirmkārt, viņš ir ļoti foršs cilvēks no ļoti labi audzinātas ģimenes. Es pazīstu arī viņa brāļus un tēvu, tēvs vispār tāli. Un arī Kristapa, tev paldies par iespēju. Par uzticēšanos. Par uzticēšanos, jā. Mēs arī tagad strādājam pie viena ļoti tāda slepena projekta priekš Kristapa. Es nestāstīšu detaļas. Jūs redzēsiet drīz to visu paši. Un viņš bija tas tāds, kā saka, ja var teikt, ankurs visā tajā, kurš nostiprināja mūsu vārdu gan Latvijā, gan pasaulē. Jo patiesībā man ir daudz draugi un sadarbības partneri no New Yorks, kas zināja, ka Kristaps ir mūsu klients. Mēs daudz lietas jau bīdam arī online, arī Ženēva. Arī mums vispār no tāda klientu bāze ir vispasaules. Jā. Latvijā, ja tie ir latvieši, tad tie ir ārvalstīs spēlējoši sportisti, strādājoši sportisti un vietējie uzņēmēji. Tu tā ļoti piesardzīgi, patiesībā es esmu mazliet papētījis un jau zinu. Lai es saprotu, ka tā piesardzība es vairāk saistīta ar to, ka tu vienkārši negribi lielīties, bet patiesībā tu esi taisījis mašīnas un ķūnējis visiem Latvijā zināmākajiem un pelnošākajiem sportistiem. Ar tavu un droši vien ar tavu klientu piekrišanu mēs labprāt patiesībā šīs te sarunas laikā parādītu dažus no tiem eksemplāriem, bet mašīnas ir taisītas tiešām gan Krievijā spēlējušiem, gan arī tātad aiz okeāna spēlējušiem cilvēkiem un šobrīd laikam visi džeki, kuri ir nopelnījuši kaut kādu savu pirmo naudu, nopirkuši mašīnas, un ja viņi grib mazliet izcelties, un viņi grib izcelties, jo viņi ir to pelnījuši, viņi dodās pie tevīm. Un tu, principā, viņiem šīs lietas sakārto. Cik daudz viņi tev uzticās, vai cik daudz viņi saka, re, kur es redzēju internetā tā, vai tu man var uztaisīt tāpat, cik, teiksim, šis te doma, jo es saprotu, ka, principā, galvenais dizaineris šīm lietām, mēs ir tu. Tu pasaki, vot šitai mašīnai piestāv tas, šitai tas nepiestāv. Vai ir kā tas nē, ir? Nē, pareizi. Tu tagad visu pareizi pateici. Tāda, te pamatprincipi tādi, kad mēs neko nekopējam. Sāksim ar to. Nav tādas lietas, kad klients var atnākt un pateikt, es internetā redzēju tā un es gribu tā. Tā nebūs, būs savādāk, labāk. Ar kopēšanu mēs nenodarbojamies. Tieši tas pats, kas ir no pamatprincipiem, mēs netaisam kopijas un neliekam kopijas. Ja mēs strādājam, tad tās ir oriģinālas detaļas, vai, kā es saku, custom made, mūsu izgatavotas, kuras ir pēc mūsu dizaina un viss. Patiesībā ir bijuši daudzreiz strīdi ar klientiem, ka viņi man uzspiež savu kaut kādu ideju, kas ir nokopēta, nolaizīta no citurienes. Es negribu viņu realizēt. Ja mēs esam pārstāvis tam kompānijai, produkcijai, kuru viņi grib, tad tā ir cita lieta. Mēs esam patiesībā daudzām lielām kompānijām dīleris Latvijā un Baltijā. Protams, ka mēs uzstādām viņu produkciju, tā nav problēma. Bet ja mēs runājam par kaut ko individuālu, tad tas ir nāk tikai no mums un tikai no manis.
Jo es pats mīlu skaistas lietas sev apkārt, un attiecīgi es to pašu iesaku saviem klientiem. Tikai labāko, tikai atlasītāko un tādu, zini? Nu jā, pašu. Ir bijis tā, ka tev mašīnas vērtība ir stipri lētāka nekā tuning? Jā, bet ir bet tas notiek regulāri. Nē, patiesībā, nu tās mašīnas, kuras tiek pārbūvētas, vispār tāds pieņemts koncepts pasaulē ir tās dārgās mašīnas, jā? Kāpēc patiesībā viņas ir sliktā kvalitāte? Mūsdienu mašīnas, mūsdienu automobīļi ir diezgan... Salīdzinājumā ar to, kā tika ražots viņas agrāk. Nu, tā, un salīdzinājumā ar cenu, par kuru viņas tiek pārdotas. Jā. Viņas tiek uzlabotas, jo arī lietotājs grib būt individuāls tai produkcijai. Bet bieži ir tā, ka automobīls maksā trīsreiz lētāk nekā pārbūve, kuru veicam mēs. Bet tiem produktiem klienti, viņi ir arī tādi, par kuriem mēs neko nezinām. Nu, jūs neko nezinat. Viņi negrib, lai neko neviens zina. Nu, jā. Viņi tā pārbūva notiek arī iekšā. Viņi nav tāda, nu, nav zelta tur un kliedzoša. Jā, bet ir kaut kāds nians, kas grib diskrēts, lai tas viss paliek. Jā, jo viņš tā esas sev, un viņš grib, lai tas ir priekš viņa vienīgā. Tā kā tā. Ja mēs runājam par sportistiem, nu, protams, Cik ir daudz, ko tu drīksti nosaukt? Nē, nu kā, ko nozīmē drīkst? Nē, nu, vienkārši... Es vienkārši negribu pārkāpt kaut kādas robežas, jo saprotu, es arī saprotu tos sportistus un tos cilvēkus, viņus visu laiku rausta. Viņi nabagi nevar paēst normāli. Visi interesē, kurš dara, kurš guļ un ko ēd. Jā, saprotu, nu, tas jau mazliet ir muļķīgi. Nē, tāpēc... Viņi jau ir tādi paši cilvēki, kā mēs ar tevi. Vienkārši tas, ka viņi ir ar smagu darbu pelnījuši lielāku naudas, kā saka, skaitli, nu, tad tas ir kaut kas cits, viņiem ir sanācis, nevienam jau nav liekts to darīt, nu, celies un dari, tas ir smags darbs. Kad sākās tā muļķīgā situācija ar karantīnu, visur taču bija sporta zāles slēgtas un dažādas tādas, jā, es uztaisīju nelegāli slēgtu cīņas klubu pie sevis, kur atļauj visiem Latvijas, Eiropas sportistiem braukt un trenēties bez maksas, bez tur pieraksta, aprīkoju viņu tieši tā, kā cīņas sportā tas ir nepieciešams. Un cilvēki, sportisti varēja attīstīt un trenēt savus iemaņas. Saglabāt, principā, saglabāt koordināciju. Jā, jo savu... patiesībā es uzskatu, ka nu, nevajag taisīt no mums idiotus. Un saprot, nu, mans atbalsts, tas tāds paybacks ir. Tie cilvēki, kas smagi strādā, tie cilvēki, kas ir pelnījuši kaut kādu atbalstu, viņu arī saņems. Un sportisti, nu, viņi smagi strādā. Tāpēc es arī negribu vienmēr pieminēt visus savus klientus, jo viņiem arī jābūt kaut kādam privātumam. Tu mums vari pateikt, varbūt, nu, pāris tiešām to zināmos cilvēkus, lai mēs varam arī parādīt skatītājiem, pirmkārt, jau tavus šedevrus, un otrkārt arī, nu, mazliet parādīt, kāda ir gaume mūsu sportistiem. Ok. Es ceru, ka viņi uz mani neapvainos, Džek, es ceru, ka jums ar to viss ok. Respektīvi, nu tādi patstāvīgi mūsu klienti, kas izvēlās sev kvalitatīvus individuālus spēkratus, nu, tas ir Jānis Tīma. Viņš tagad spēlē Maskavā Himki. Tas ir Kristaps Porziņš, tagad spēlē Dallas Mavericks. Būs čempion noteikti. Viņš ir čempions vispār jau no dzimšanas. Tas skaidrs, tas bet 100%. Tagad atsākās vienkārši viss tā play-off lieta un novēlam viņam tiešām... Veselību, jā. Izturību. Un gradzenu. 100%. Vienu no. Nu, jā. Attiecīgi Jānis Strelnieks, CSKA, Maskavs, Rolands Šmits. Barcelona. Jā, es sapratu. Par ko tu domā? Es vienkārši mēģinu vēl uzreiz galvā atcerēties, kas mums vēl ir no sportistiem, Latvijas sportistiem, kurus es varu pieminēt. Nu, ir jau labi, tu esi pieminējis tiešām mūsu... Ir daudz bokseri, ir daudz cīņas sporta pārstāvi. Mājas priedes arī pie teviem ir kaut ko taisnīgi? Mēs ar viņu... es uzskatu, ka mēs ar viņu esam labās attiecībās, bet neko pārbūvējis es viņam neesmu. Jā, pagaidām. Viņš ir ģimenes cilvēks, viņam ir... Cits prioritātes. Jā. Viņš arī tā nezīmējās patiesībā. Nu, ko to arī basketbols, viņam arī nezīmējās. Saproti, kur ir lieta, kas ir forši. Kāpēc vienmēr basketbolisti ir auto industrijas klienti? Dēļ viņu augumiem.
Viņiem jau startā jebkura mašīna ir neērta. Nu ja viņiem ir jāpielāgo. Tieši tā, viņi pie tevis brauc, lai kaut ko pārbūvētu un tajā kaut ko jau aiziet uz tādām globālām lietām. Tas tā kā vēdz irnums, kas tevi ierauj jau iekšā. Jā. Kristapam Zutim esam pārbūvējuši automobili priekš viņa suņiem bagāžas nodalījumu. Daudz sportisti ir. Es nezinu, vai ir vērts visus nosaukt. Viņi visi ir forši čaļi. Un es vispār cienu, kā es jau startā tev teicu, sportistus par viņu smago darbu, ieguldījumu tajā visā. Un, nu, mēs visi lepojamies ar viņiem. Lepojamies viennozīmīgi, jā. Mēs lepojamies, mēs novēlam vēl un vēl sasniegt virsotnes, un mēs novēlam vispār Latvijai vairāk cilvēks, ar ko mēs latvieši varētu lepoties nākotnē. Ļoti bieži mūsu klients un draugs ir Raimonds Kerkens. Zini taču? Jā, protams. Starp citu, visu cieņu šim vīram. Es zinu mazliet viņa bērnību, jaunību. Viņš tāds, viņš ir cilvēks ar ļoti skaļu vārdu, ne tikai dēļ Gerkens un partneriem. Viņš vispār ir tāds OG. Tur ir ko pamācīties. Protams, gadi dara savu, bet es viņu ļoti cienu pat šodien, kad satieku. Un viņš arī ir mūsu tāds patstāvīgs klients. Ar katru viņa nākošo pirkumu pērk viņš ļoti bieži automobiļus. Un viņam ir tabū katram viņa jaunajam automobilim jābūt balti, sniegbaltam salonam, ādas. Pilnībā visam, griesti, krēsli. Viņš tāds, viņš mīl visu baltu apkārt sev. Balts un pūkains. Okay. Nu jā, daudz uzņēmēji ir, kurus varbūt es negribu savu vārdos. Lai paliek. No ārvalstīm mums ir klienti no Ņujorkas, mums ir klienti no Ženēvas, mums ir klienti no Francijas, mums ir klienti no Zviedrijas, Norvēģijas, Maskavas ļoti daudz. Patiesībā no visu pasaules. Nu darbs netrūkst. Netrūkst, rindas ir, paldies Dievam, viss notiek. Arī komanda man ir laba. Mēs ar katru jaunu projektu paši apgreidojamies. Starp citu, uz mani darbinieki ir diezgan bieži dusmīgi, jo zin kāda ir problēma. Piņemsim, ja es kaut ko pamanu, kas man nepatīk, vai kaut kādu nelielu defektu, vai nesakrītību tam, ko es redzu projektā, es iznīcināšu visu, kas jau ir izdarīts. Un tad mēs sākam no nulles. Patiesībā, nu, mūsu darba pieredzē, nu, termiņi ir ļoti svarīgi, bet pats svarīgākais princips ir kvalitāte. Un rezultāts, vai ne? Protams, no, pats jā, no sevis. Jo patiesībā, ja nebūs tās kvalitātes un tā rezultāta, kuru gribu es startā, nu, viss būs slikti. Nu, tā ir pareiza attieksme pret lietām, tā tam ir jābūt. Mums ir jābūt prasīgiem pret sevi, pret saviem padotājiem. Tas viss ir, teiksim, tā ir attieksme pret klientu, tā ir tāda ķēdīte, kur katrs posms ir ārkārtīgi svarīgs. Ja mēs pieskaramies, piemēram, tām pašām automašīnām, kādas markas automašīnas fans esi tu absolūts? Nu, tev ir tāda viena konkrēta, vai tu neesi no tiem cilvēkiem, ir, tad, teiksim, sabiedrība iedalās. Tie, kas, teiksim, fano par BMW, un tad ir otra kategorija, kas par Audi, vēl trešajiem patīk, vēl kāda cita. Vai tev ir tāda marka, kas saka, tā ir mana. Man liekas, ka šis zīmols ražo pasaulē labākās mašīnas. Tu vari tādu nosaukt? Zin kā, ja es nosaukšu, varbūt daudzi nepiekritīs man. Nē, bet tas ir ļoti subjektīvi, protams. Tāpat tās, kā vienam patīk blondīnas, otram brunets. Bet ja mēs skatāmies no tehniskām lietām, no iekšējā izpildījuma, kuru es daudz pārzinu un zinu, ja, tad es tev teikšu, ka jaunībā man ļoti patika BMW. Jo tas bija tāds, saproti, ātrs, dinamisks, viegli pieejams automobils, kurš visiem patīk. Tagad es tev pateikšu, ka tas ir Mercedes. Okay. Bet ne šodienas Mercedes. Nu, es tev sapratu, jā. Tu zini, ka man pašam ir 96. Gada balts V140 S-klases 600. Tāds pats ir Mike Tysonam. Bija Mike Tysonam labākajos gados un joprojām kolekcijā Floyd Mayweatheram ir. Vienkārši tu no viņa nopirki. Jā, nē, diemžēl. Floydam joprojām viņš ir, un Floyds vienā intervijā teica, ka viņš nekad nepārdos to mašīnu, jo tas ir īsts Mercedes. Es uzskatu tieši tāpat. Es ļoti ilgi meklēju baltu un 600. Es viņu atradu, no Japānas atvedu. Japānā ir labas mašīnas. Viņi labi attiecās. Viņi attiecās. Vispār Japāņiem visa tā kultūra ir ļoti pareiza. Tā ir. Ir ko pamācīties mums. Ir.
Jā. Kas tagad pieskārēs BMW un piedod, bet ko domā par to, ka BMW plaši ir paudis šobrīd atbalstu gejiem un lesbietēm? Kāpēc tu vispār kaut ko tādu? No, bet tāpēc, ka tas ir aktuāli. Es nezinu, man nav aktuāli, tāpēc es pa tādām tēmām pat nerunāju. Bet nu šobrīd reāli nezinu, nav aktuāli. Bet tu esi redzējis Nē. To? Nē. Es vispār nesaistu sevi ar gejiem, lesbietiem un pārējiem. Nepiederīgiem. Nē, nu zīmols saistīs, nezinu, viņi ir paudzis, bet tu pat neizdzirdējis, ka viņi es ir paudzis. Es neiedzinājos tajā tēmā. Vai labi, tu gribi nolikt, bet tas ir vienkārši, teiksim, tā ir šobrīd tēma, ja tu nezini, es tev pastāstīšu. Tu gribi? Jo, nu, patiesībā, nu kā? Nu, no, iedzersim startā par normāliem džekiem, kas ir nākuši no ielas. Nē, protams. Kas ir dzīvē atveduši sev mērķi par tiem sportistiem, kas smagi strādā un kurus visi tramda un apskauž un apspriež. Ja? Lai okay, viņiem protams, ir veselība. Labi, labi, viennozīmīgi. Un tad tu vari turpināt. Es saprotu, ka uz to jautājumu tu negribi atbildēt. Kāpēc? Mēs tāpēc, ka viņš mani neskar, un es negribu, viņš mani skar. Bet nu ir cilvēki, kas redzēja vienkārši, kas norauja BMW zīmītes. Nu, cip, viņš vienkārši reāli ieraudzīja tādu postu, viņš norauja BMW zīmītes. Cits vienkārši pārdeva otrā dienā mašīnu. Nu, kas tur ir, pa tēmu ir, es nezinu, pastāstīt. Viņi reāli cip uztaisīja to BMW zīmi, kas ir viņiem tas karoks ar daudzajām krāsām. Varavīgs. Jā, varavīgs. Nu, viņi to ielika pāris dienas atpakaļ tikai tas notika. Viņi to ielika un, principā, viņi atbalsta, teiksim, šādu un absolūti daudz, jo, nu, Es redzēju Harley Davidsons oficiāli lapā arī ielika to, ka viņi atbalsta jebkādu. Godīgi sakot, jebkuru minoritāti. Jā, godīgi sakot, es nezinu, vai tas ir pareizi, ko es tagad pateikšu, daudzus mani var apvainoties, bet es neatbalstu un es neuzskatu, ka tas ir pareizi. Diemžēl, zin kā, ja tā mēs paskatāmies tā dziļi iekšēnē, nu, viņi arī ir cilvēki. Tā, viņi jā. Arī ir pelnījuši to pašu attieksmi, ko mēs, jā, un cieņu, ko mēs, bet es uzskatu, ja viņi ir tādi un viņu uzskati un viņu privātā dzīve ir šāda, kādu viņi ir izvēlējuši, tad nevajag viņu publiski iznest. Ne jau tāpēc, ka, nu, pieņemsim vienkārši, es jau to negribu. Es neprasu viņiem to, lai viņi man to rāda un ko. Nu, ja pieņemsim, kāds ir gejs, un ja pieņemsim, atklāsim, ka kāds no maniem paziņiem, draugiem tāds ir, nu, protams, ka es nebeigšu ar viņu draudzēties. Viss būs ok, bet es negribu, lai man viņš kaut ko tādu stāsta vai... Vai pozicionē to Jā, visu. Nu, tā ir viņa, visu. Lai brauc mājās, nodarbojas. Tā ir viņa privātā dzīve. Tieši tā, tāpēc, nu... Citu guļam istabās mēs nevajagam. Saprot, mēs, ja mēs tā turpināsim, mēs aiziesim līdz tam, ka mēs sāksim seksuāli izmantot bērnus, un tas jau būs normāli. Es uzskatu, ka tā nav. Nē, es esmu par to arī ļoti daudz domājis. Mēs par to varam arī daudz nerunāt, bet tieši tā, teiksim, tās novirzes ir sabiedrībā, viņas, diemžēl, ir, un kaut kur, teiksim, ir jānovelk tā no robeža, tā stingri, ja. Mainam tēmu, ejam nākošajiem jautājumiem. Vienmēr sakot... Tu negribi man iedot to klādi ar jautājumiem? klādi, nē, man ir palikuši vēl pāris jautājumi. Nākošais jautājums ir par to, kā tu jau ieminēji, tu pie sevīm, tā tad es izveidojos arī mazu tādu tā cīņas zāli, kur cilvēki... Nelegālu. Nu, tas pats foršāk. Zikā ir... Underground. Pirmais fight kluba likums, nav nekāda fight kluba. Vai ne? Tev nāk tur daudzi Latvijā zinām cīkstoņi. Es redzēju arī video, kur Džeki arī trenējās. Arī Hollywoodas Jā, mēs parādīsim pārstāvi. Arī noteikti skatītājiem, lai viņiem mazliet rastos priekšstats par tavu pasauli, ko tu esi ap sevīm radījis. Man gribētu spējot tādu starp tiem Džekiem jaunajiem, kas tur ir. Ir kāds čalis, kurā tu redzi, vot šitas čalis būs? Katrā no viņiem. Katrā tu redzi? Katrā no viņiem. Viņi visi, kas nāk tā mūsu saucamā mazā komuna, viņi visi ir Džeki ar uguni. Viņi visi ir pelnījuši, tāpēc jau es arī izveidoju to klubu. Viņi ir izpelnījuši attieksmi un iespēju trenēties un turpināt savu sirds lietu. Klausies, tie cilvēki, kas nāk tur, viņi nav vienkārši atnākt pakačēt biceps, lai pludmali izskatīties forši. Tie čaļi sitās tādā adrenalīnā bez kapām, kad viņi iekarst, ka viņiem zobi lido ārā. Viņi tikai pēc tam to apjēdz, ai, vajadzēja kapas uzvilkt vai tur. Tu saproti, tie cilvēki dzīvo ar to. Kā, nu, nedrīkst vispār pat pieminēt, ka tādas lietas, viņi visi ir potenciāli. Vienkārši mēs dzīvojam Latvijā. Nē, labi, man patīk, ka tu pasaki, ka visiem nevis izcēl kādu vienu, tas ir ļoti... Nē. Tur ir mūsu fight klubā un vispār tajā vidē, kurā mēs atrodamies, un arī kuru tu zini, tie ir visi čempioni. Ļoti labi. Vienkārši mēs esam Latvijā, un viņi nevar sevi parādīt un izcelt tā, kā viņi to gribētu un varētu. Kas mums pietrūkst Latvijā, lai, teiksim, tiešām šie jaunie cīnītāji un Mēs esam skopi.
skopi tādā ziņā, ka mēs neinvestējam tajā naudu, lai reāli, teiksim, to visu padarītu kaut kādu... Nu, ne tikai jau naudā tā skopība, bet vispār mēs esam skopi, mēs neattīstam to visu. Mēs nesaprotam... Viss ir par dejām. Kāpēc neviens nav par boksu? Vai par MMA? Vai par kaut ko? Vai par to pašu svarcelšanu? Ar ko atšķirās svarcelšana no basketbola? Tā, nu, pasaka man. Ne no sporta veida, abi divi tie ir. Nu, es vienkārši saprotu... Vai viņi ir vieglāki? Nu, noteikti nē, vienkārši tie ir... Nu, pieņemsim, Ritvars Suharevs no Dobeles sportists, viņam ir... Es jau vienmēr saku, viņam ir 16 gadi, viņš jau ir izaudzis. Nē, viņam ir 21 vai 22 tagad. Es atvainojos, ja es kļūdos. Viņam svars ir 77 kg, viņš tupjās 300. Tā, tīri. Es bez... ticu, jā, bet tā pasaule tā ir iekārtot. Diemžēl pelnošākie sporta veidi ir tie, kuri spēj pulcēt pilnas arēnas vai stadionus. Un atkal, teiksim, ir tas, kas nu, ir... Nu, tāds mazliet negodīgums ir. Diemžēl bet, tā ir. Bet cīņa sporta veidā taču pulcējās arēnas. Pulcējās, jā. Vienkārši valdības līmenī un sporta federācijas līmenī ir kaut kur bardaks. Kaut kur nauda tiek novirzīta tur, kur nevajag. 100%. Tikai tur ir problēma, kad patiesībā vispār mūsu valstī problēma ir tāda, kad nav spēcīga līdera. Manuprāt, nu viena konkrēta. Jā, kurš saproti, kurš ir pats džentelmens, kurš pats startā ir džentelmens un kurš visus pārējos noliek būt džentelmeņiem. Jo patiesībā es pat vairs neseko līdz politikai, jo tā ir tik jēla un vārga sistēma. Piedod, bet es arī ne. Es, ja tu man tagad prasītu, kas ir valsts prezidents, es nezinu. Es nezinu, ne jau tāpēc, ka es nezinu. Es negribu zināt, jo nav starpība, kas ir valsts prezidents. Tu saprati domu. Drausmīgi, bet nē, bet zini kā, reāli, nevis drausmīgi, tas ir tāpēc, ka tā, tu tā domā, bet drausmīgi, bet, ka tā ir. Nu, jā, nu. Bet, diemžēl, bet tā ir. Mums bija viens izcils līģers, tā bija Vairvīķi Freiberi, kas spēja pavilkt iedvesmot un pēc tā laika... Bet tu tā skaļi neseki. Nu, kāpēc? Es tā domāju, viņa es tā bija teikšu. Skaļš līders. Jā, bet viņa bija tāds līders, ko cienīja citi diplomātiskie korpusi visā pasaulē. Uz mums Latviju ieraudzīja, pamanīja, viņi spēja argumentēt, uzstāties. Tur bija vienkārši cilvēks, kas tiešām spēja pirmkārt nolikt lietas, nosaukt īsties vārdos, un pēc tā laika vairāk nekas īsti labs nav noticis. Politikā, diemžēl, es nezinu, vai tu piekritīsi, vai vispār tā drīkst domāt, es mīlu savu valsti, es mīlu Latviju. Zemi. Bet, jā, zemi, tautieši savus, nezinu, draugus, paziņas, bet, kas attiecās uz 100 gudrajām galvām. Viņas varētu būt tikai 10. Un varbūt būtu pat lielāka jēga. Nē, godīgi sakot, es tev piekritīšu, un problēma ir tanī, kad tautieti, latvieti, beidz būt skaudīgs, beidz būt vārgs. Un mankārīgs. Un mankārīgs. Tiecies pie saviem mērķiem, neatskatoties uz citiem. Un viss būs, viss sanāks. Esi spēcīgs. Jo tavs spēks ir tava tauta. Un tavs spēks ir tava zeme, nevis tie, kas vada viņu. Tā ir. Tā ir cilvēki. Piekrīti? Piekrīti, 100%. Mēs pazaudējām to cieņu pret tautiešiem. Mēs pazaudējām to būtību. Tāpēc arī es izveidoju to saucamo Fight Clubu, kur sportisti var atnākt un būt mājās, kur neviens viņus neapspriež pēc statusu, pēc kaut kāda izdevīguma. Kaut kāda cita. Jā, mēs esam vienlīdzīgi. Patiesībā, nu, es domāju, ka mums nav vērts turpināt šo tēmu. Vērts, šeit mēs tagad varam vienkārši apstāties un filmēt citu sižetu. Jā, patiesībā tā politika ļoti skumja ir. Tā ir. Mēs esam, diemžēl, bet zivs pūst no galvas, un galva mums, diemžēl, ir saima, un mēs būsim reāli, mēs katrs domājam vienkārši par sevi. Apturam, ja? Jā, apturam, viss, stop. Piemēram, sakot, vēl pa tēmu, kas arī patiesībā visiem kungiem un vīriešiem ir noteikti interesanti, saistoši, un mazliet jau mēs esam tām lietām pieskārušies, bet tomēr sievietes, sports, nauda, vara, tai skaitā arī automašīnas. Tās lietas pamatā veido, teiksim, vai iezīmē kaut kādu tādu vīriešu pasauli. Ja? Tu esi ģimenes cilvēks, tu to esi akcentējis vairāk jau mūsu sarunas gaitā. Cik tev, tavuprāt, vispār ir viegli, piemēram, vīrietim nesākt lidot kaut kādos mākoņos, sākt skatīties pa kreisi, pa labi, noturēties stabili pie šīm te vērtībām, kas patiesībā jau ir izdomātas sen.
kad viņam nāk šī te nauda, kad nāk vara, kā tas ietekmē tevi, vai tas vispār spēj tevi ietekmēt, un vai tev arī ir kaut kādi mazie vēlniņi, kā mums visiem, ja mums ir visiem kaut kādi mazie vēlniņi. Kompromentējoši jautājums jā, no tavas puses. Nu, patiesībā, katram sevis cienošam džentelmenim, ja tu esi atredzis to savu īsto, tad kāda jēga mainīt pret kaut ko citu? Vieglāk jau ir, kā saka, pastrādāt un izveidot kaut ko labāku no tā, kas jau ir. Bet, nu saprot, tā ir tāda delikāta lieta, mīlestības jautājumi un tā tālāk. Nu, es uzskatu, ka vajag pārbaudīt cilvēku, vajag pārbaudīt vienam otru un nepadoties. Jo patiesībā ļoti daudz, es uzskatu, ka ļoti daudz padodas agrāk nekā to vajadzētu darīt. Vai atkal otrādāk, ļoti daudzi sasteidzina to visu pasākumu. Mēs nodzīvojam 7 gadus pirms sapricējāmies. Bija dažādi. Kā jau visiem. No... Kā jau visiem. Arī plus ir tas, nu, ir kaut kur jāpiekāpjās, ir kaut kur jāsaprot. Bet patiesībā, kā tu sevi noliksi, protams, tu nedrīkst būt brutāls veicis, kurš ienāk mājās. Visais tagad 10 dienas dzeršu no vietas un iešu nogalināšu lāci un tu man pat nezvani. Nu, tu tā nedrīkst, ja tu esi džentlmenis, tev ir jāciena to cilvēku, ar kuru tu dzīvo un jāreicinās. Bet tajā pašā laikā, pieņemsim, ja es tagad tev pasaku, ka mēs ar teviem iesim nākošu nedēļu, normāls laika posms, lai mājās pateikt, ka mēs ar teviem ejam nākošu nedēļu atpūsties vīriešu kompānijā, mums būs savas lietas, kas jādara, tad visi jautājumi nedrīkst būt. Protams, mums katram ir savs laiks jāatrod. Man vienmēr ir licies, teiksim, tāds pats priekš sevis vienmēr esmu nostādījis šajos jautājumos, kad vispirms es cienu savu izvēli. Protams. Tu esi izvēlējies konkrēto cilvēku, tā tad viss ir jāciena savu izvēli. Tas ir pašā pamatā. Tas, kad mūsu kārdinājumi, tas ir, principā, mūsdienās, viņi ir, viņi būs, un arī tas pats jau ir arī izvēlēties laika pavadīšanu ar savu izvēli vai ar kaut ko citu, jo, pieņemsim, man bieži bijis tā, kad mēs tur ar draugiem sarunājam, laižam tur kaut ko darīt, jā, nu, tur aiziet atpūstā vai kaut kur, tur, es nezinu, iziet ielās, bet tajā pašā laikā es sāku saprast, kad mājās jau man vai ar savu otru pusi ir interesantāk. Beigās, jo rezultāts, kuru mēs gribētu sasniegt, izejot ar džekiem, mājās viņš ir. Saprot, par ko es runāju? Vienkārši, nu, tev ir jāsaprot. Tā ir. Nu, prieš kam tas to dari? Jā, tas ir. Vai tā? Nu, labi. Nē, tu ļoti labi pateici un patīk. Un... Atgriežoties pie tavām vērtībām, pie tavas mīļotās sievas, es saprotu, ka tev sievai, bet tev, viņa ir krievu tautības vai nē, vai viņa ir, ja, tā kā, jā, viņa, krieviete. Viņa ir krieviete, bet viņa tā kā, nu, brīvi pārvalda latviešu valodu un nu, mēs taču esam Latvijas pilsoņi un Latvijas... Pat nav tāds kompromējuši jautājums, vienkārši gribas saprast, cik ļoti daudz viņa ir, teiksim, sirdī krieviete vai sirdī, teiksim, latvieša. Protams, vispār... kad, nu, paklausies, man liekas, ka es negribu aizvainot latviešu meitenes. Bet man viegli dzīvot ir ar krievieti. Tieši tā subjektīva, katram savas. Tu pat tev, es pat, ja es gribētu tev, kur ir labāk, latviešu vai krievs? Ja, nu, stulps jautājums. Es tā nedrīkstu teikt, es esmu džentelmenis. Un es pat nedrīkstu tev jautājums. Kā es vispār drīkstu publiski apspriest, ar ko ir labāk? Vai ne? Es tev varu pēc tam pēc sarunas pateikt, ja es gribēšu kaut ko komentēt, bet viennozīmīgi. Nu viss, un tava izvēle ir izdarīta. Tieši tā, viņi nedrīkst būt mainīgi. Nu jā. Es esmu džentelmenis. Tieši tā. Kā, piemēram, ir? Labi, mums apkārt, būsim reāli, dzīvo ļoti daudz krievalīdo cilvēku. Man, tev ir draugi, un mums ar viņiem ir lielas attiecības, bet ir viena diena, kas reāli cipa visu laiku to visu tā kā tā bišķiņa. Tu tikko pateici sarunā ķipa. Nu jā, es, protams, es arī nenoliedzu, jo es esmu uzaudzis pagalmā ar daudz krieviem. Pašā pamatā, pateicoties viņiem, es brīvi pārvaldu krievu valodu. Es varu skatīties krievu raidījumus, krievu filmus. Bet, es varu braukt pa bijušajām NVS valstīm. Un man visu reāli, visu sapratīšu. Bet zini, kas man visvairāk fascinē visā šitajā? Kad lielākā daļa latviešu, viņiem tā patīk krievu... mentalitāte un vispār tas viss, tas garšīgais ēdiens, tā mūzika, tā kustība, tā Kino, mīlestība, jogi, viss, nu, bet kā tiklīdz tas aizskar kaut ko citu, tā uzreiz krievi ir slikti.
Bet slikti jau ir visur. Pasties tagad Amerikā, kas notiek. Ja? Norprāts, jā. Black Lives Matter. Nu. Nevar. Es uzskatu, ka nedrīkst tā darīt, kad slikts ir tas vai slikts ir šis. Mums bija te viens gadījums, mēs skatījāmies vienu īpašumu, ar sievu bijām aizbraukuši. Un iznāca no mājas sieviete, kas runāja latviski, bet es jūtu to krievu akcentu. Viņa bija krieviete. Un viņa uzreiz tik laipni sveiki, kā varam palīdzēt, es jums varu varbūt kaut ko pastāstīt, un tā un šitā, un tad iznāca viņas vīrs, kurš bija latvietis. Un vārds pa vārdam, un mēs sākām ar to sievieti runāt krievisku, jo es sapratu, ka viņa ir krieviete. Un tas vīrs iznākot, viņš saka, ko jūs nerunājat valsts valodā? Un es viņam saku, paklausies, tu pats dzīvo ar krievieti, tāpēc, kad laikam viņa tevi apmierina kā sievieti, jo... Patiesībā krievietēm no paudzes paudzē tiek, manuprāt, daudz plusi mācīt tieši sieviešu līnijā attiecībā pret vīriešiem. Un viņam tas patīk, jo viņš taču ar viņu dzīvo, tur nebija jauns pāris, tur bija pāris gados. Un viņš zin, ko man atbildēja, es līdz šai dienai nevaru saprast, kāpēc viņš tā pateica, tas ir tik nepieklājīgi un nepareizi. Es viņam saku, tu mums liec runāt valsts valodā. Bet tajā pašā brīdī pats dzīvo ar krievieti. Tātad viss ir labi, protams, mēs varam runāt arī valsts valodā. Vienkārši mēs sākām. Multivaloda jau nav mīnus. Protams, mēs varam sākt runāt angliski. Un zin, ko viņš man atbildēja, kas man joprojām neliek mieru. Viņa man ir piegulētāja. Nu labi, tad viņa bija tāda nepareizā. Nē, es nezinu, ko viņš gribēja ar to pateikt, izcelties varbūt, manā priekšā. Humors, jā, vai vēl mēs nu, esam, kas tas tāds, starp citu, es aiz latviešiem bieži redzu šādu tādu skaudību, tādu nelīdz galam, tādu, nu, kur ir problēma? Nav problēmas. Nē, es pat īstenībā nekad nedalu latviešu, nu kā, ir krievalodīgie, ir latvieši, bet es necenšos vispār dalīt. Nē, tu pa to dienu vienu jā, gribēji runāt. Jā, pa to dienu, tāpēc man interesē, piemēram, kā ir, teiksim, tavā sievas ģimenē. Es to saku pēc personīgas pieredzes, ne vēl viens to prasu. Vot, teiksim, ir viena diena, 9. mājas, kas reāli latviešiem mums neko labi neasociējās. Toties atkal, teiksim, krieviem, tā ir absolūti svēta diena, jo tiek svinēta tātad, nu, uzvara pār nacismu, ja. Kā ir, piemēram, jo tev vispār ir ukraiņi, teiksim, vēl izcēlsim pašā pamatā. Ir ļoti daudz šīs tas šķautnes, arī ukraiņi neko labi īsti nevar pateikt pēc visiem labi, notikumiem. Labi, skaties. Pieņemsim mūsu ģimenē. Lai viegli smiltis, mēs pagājušajā nedēļā apglabājām vecmām, 86 gadi. 13 gadu vecumā viņu ģimenē Krievijā ienāca vācu karavīri. Kā viņa mums stāstīja, tie vācu karavīri pret viņu izturējās ļoti labi. Neviens netika, teiksim tā, abižots. Viņi dzīvoja pagrabā, vācu karavīri dzīvoja mājā. Bet tie vācu karavīri bija jauni cilvēki, jauno, gados jauni vīrieši, kas par laimi nedarīja pāri tām meitenēm. Bet viņi teica, ka tie bija grūti laiki. Saproti, es uzskatu, ka to datumu svin ne jau kā datumu uzvarai, kā 45. Gada 9. Māju. To datumu svin, ka tas viss ir beidzies. Nu, man tā liekas. Nē, tāpēc man interesē ļoti tos nu, iedokļus. Nav tā, ka ir 9. Mājas un mēs gatavojamies un pucējamies. Un tā nav. Bet es uzskatu, vienkārši latvieši, nu, manuprāt, latvieši vienkārši nesaprot līdz galam to, ka Krievijas un citu valstu pārstāvi to datumu svin kā ne jau uzvaru, kā uzvaru, kad ir pārākums vai kaut kas tāds, ja? Bet kā to, ka tas viss ir beidzies. Kad ir miers mūsu debesīs. Nu jā, visiem līdz ar to, jo skaidrs, kad ir... Es neuzskatu, ka uzvarējis ir Krievija vai Amerika vai manuprāt, uzvarējis ir Vācija, ņemot vairāk, kā izskatās un kā ir attīstījusies tā valsts. Bet ne jau Vācija un vācieši ir vainīgi pie tā kara. Tur bija fašisms, tur bija... Nu, cita diktatora. Tā vispār, tas ir cits stāsts. Ja tu man prasītu, kas ir 9. Mājas, es teiktu, ka 9. Mājas ir otrā pasaules kara beigas. Tā nav uzvaras diena. Tie nav svētki. Tas ir tāda...
Bet bēdīga laika posma beigas. Bet tavā, teiksim, sievas ģimenē godina šo dienu kaut kādā veidā? Vai tas... Noliek ziedus par bojā gājušiem. Uh-huh. Un viss piemēr viss... kritušos. Jā, ne jau tur. Woo! Yeah! Tā nav. Nekad nav bijis. Vispār, cita izpratni par lietām. Es arī nesaprotu tos cilvēkus jauniešus, kas brauc ar... G-klasēm, Mercedesiem, BMW, aplīmēti ar tur T34, na Berlin, možim paftarīt. Ko tieši tu vari paftarīt? Nu, ja es drīkstu krieviski teikt, što imina ti paftarīš? Ot što imina? Nu jā, tas ir bišiņ. Nu, to jau, diemžēl, nu, tas ir izsmiets jau tik daudz un izvazāts arī pa sociālajiem tīkliem šī te kaut kāda nesaprotama attieksme. Un Čalis, kurš nav armijā dienējis, kurš nav nekad normāli dabūjis pa degu, un viņš saka, ka viņš var atkārtot. Tā ir. Nu, es kā es jau sarunas startā teicu, mums ir sportisti, kuri tādus cilvēkus gaida uz sparingiem, pēc noteikumiem viņi var, nu, pastīties, kā viņš to grib atkārtot. Tikai, lai tie cilvēki neaizmirst, ka tur nebija cimdi, ka tur bija lodes un naži. Tur nekas labs vispār nebija. Jā, tāpēc, ja mēs prasam, kā ir mūsu ģimenē, tad mēs godinam kritušos, un tas ir arī viss. Un paldies, ka tas visi beidzies, un cerams, ka tas nekad nesāksies. Tie nav svētki. Tā ir. Mēs tā pamazām, kā saka, ejam finiša taisnē, vēl pāris jautājumi. Kā tev vispār kopumā liekas, ja tu paskaties, piemēram, caur logu vienalga, caur mašīnas, caur mājas logu? Caur brillēm. Caur brillēm. Kā mēs dzīvojam, latvieši? Mēs dzīvojam labi vai tomēr slikti? Vai tas viss ir relatīvi? Mēs dzīvojam diezgan ekskluzīvi, jo mums viss ir, mēs visu gribam, bet mēs nelīdz galam to visu esam pelnījuši. Finansiālā mašīna, mehānismu mūs ir sabojājis. Iedevis mums vairāk nekā mēs būtu pelnījuši. Un mums ir diezgan negodīgs sadalījums. Ir ļoti turīgi cilvēki un ir diemžēl. Jā, tas kritums ir ārkārtīgi. Saprot, mūsu valdība ir tik vārga, ka nespēj nobalansēt. Jo viņi grib būt ļoti turīgi. Alkatīga valdība. Kas ir tas, ko tu, ja atskatāmies tagad atpakaļ, ieteiktu Toronī, kad viņam bija 15 gadi? Būtu kaut kāds padoms? Nē, mēs bieži... Bet tev būtu jau padoms kaut kāds? Nē, patiesībā viss ir, es nedrīkst tā teikt, tāpēc, ka ja es būtu kaut vienu faktu mainījis, vai tiešām mēs tagad šeit sēdētu? Es nezinu. Arī, tāpēc es nedrīkst tā teikt. Jo. Viens, ko es varu ieteikt darīt, bet nevis labot, ir turpināt sapņot, ticēt saviem sapņiem un ļoti, ļoti censties to darīt. Es atceros dienas, kad es daļ 10 eiro, tad bija lati, daļ 10 latiem, braucu tālu gabalu pārkrāmēt garažā riepām, lai pārdot divas riepas un nopelnīt 10 latus. Es to darīju, kaut vai man kabatā jau bija simtnieks. Un es braucu ar M5 E39 piezlitrīgo tajā laikā, lai nopelnītu vēl desnieku. Es nobraucu 5 latus benzīnā, bet no, piecus vēl nopelnīja. Vienkārši nepadoties un nebūt ar paceltu degunu. Viss būs. Nav svarīgi, nu, protams, izvērtēt prioritātes, bet... Nē, ļoti labi. Nav jēga skriet pēc miljona. No sākuma ir jānoķer desnieks. Tā ir, jā. Viss nāk lēnām. Kas labi nāk, tas lēni nāk. No sākuma jāiemācās staigāt. Tad skriet. Jā, tikai tad. Un tikai tad mēs varam lidot. Bet patiesībā mēs esam daudz tēmas ar tējumu šodien aizskāruši. Politiku, ģimeni, kaut kādas tādas ielas lietas, zēnu lietas, vīriešu lietas, džentlmeni lietas. Ir kaut kādas lietas, kuras nav pateiktas, tas ir par jūsu uzņēmumu. Drīkstu? Tas būs nākamais. Ja? Jā, tieši tā. Mums beigās suicis ir tiešām prieks un lepnums, ka tu esi mūsu... Es nebaidošu šī vārda jau zelta klients, jo nav tikai viens uzvalks, jau ir vairāk kā viens. Mums ir prieks, ka tavā pasaulē, kurā ir automašīnas, sports, ir vieta arī elegantiem uzvalkiem. Jo patiesībā tieši šādi ir tie klienti, kurus mēs labprāt gribētu redzēt pie sevis. Ambiciozus, sportiskus, kolorītus un elegantus. Ja? Un tāds, un džentelmenis. Jā, un džentelmenis. Tādus, kas ciena savu izvēli. Un tieši tā, kā tu minēji, spēj būt džentelmenis jebkurā situācijā. Mums beigās suits
Pavisam nesen palika 6 gadi. Nav daudz, nav maz, bet teiksim, cienījams vecums. Ir kāds, teiksim, novēlējums, ko tu gribētu mums nobeigumā pateikt, kā uzņēmam no Lucky 13, no tevis, no visas tavas komandas? Jā, no visas manas komandas. Tu man jānāk ar visu komandu viņiem, lai patiesībā man ir ļoti laba komanda. Es ļoti cienu to zēnus, kas pie mani strādā un ar mani strādā, mums kopā sadarbojās. Es principā izvēlos sadarbības partnerus, kas ir cienīgi mūsu prasībām, mūsu līmenim. Un tas arī bija tas treknais punkts, kāpēc es izvēlējos jūs. Es uzreiz neskrēju, tu pats zini, es uzreiz neizvēlējos. Es pārbaudīju, paskatījos, novērtēju. Sapratu, ka jūsu individuāls šūts uz augumu uzvalgs atbilst manām prasībām, manām kritērijām un maniem kaprīzēm. Un tas bija tas, kāpēc es nonācu pie jums, jo patiesībā jūsu šūtā uzvalkā. Es negribu tagad jums taisīt reklāmu. Es nezinu, jums viņu vajag vai nevajag, uztais, bet es pateikšu, kā uztais. Ir. Nē, es mums patīk dzirdēt labas lietas. Nē, es pateikšu, kā ir. Bet nevis tāpēc, ka tu man prasīji to pateikt, bet no sevis. Pieņemsim, jūsu uzvalkā es sēžu. Ikdienā vispār cilvēki man zina, es ģērbjos diezgan brīvi sportiski, jo nu, mēs diezgan bieži sportojam, plus automašīnā, saprot, vienmēr nosmērējies. Nu, tieši mūsu industrijā būvējot automašīnas, pārveidojot, nu, daudz kas tiek aizskarts tur. Un tā, tāpēc īsti nesanāk laika katru dienu šitik te skaisti izskatīties. Kaut to es gribētu to darīt katru dienu, tu zini pats, ka nu, tas ir forši. Un kāpēc jūsu uzvalks? Es pēc pirmā uzvalks sapratu, ka viņš atbilst manām prasībām, jo viņš ir kā labs sportatērps, bet nesaprot man nepareizi. Jā, jā. Nevis es nesalīdzinu ar sportatērpu jūsu uzvalku. Nē, bet komforts, es salīdzinu komforta līmeni. Tas ir ļoti labs salīdzinājums. Jo es, piemēram, arī tagad sēžu, es jūtos brīvi, man nekur nekas nespiež, man nekur nekas nevelk, man nav karsts, man nav augsts, es jūtos ļoti labi. Un es turpināšu. Jāatzīst, tu esi izvēlējis arī ļoti labu audu. James Bond stilā, jā. Tu atceries, es teicu, es gribu būt James Bonds. Jā. Patiesībā mēs visi esam James Bondi. Vai ne, ja gribam. Jā, ja gribam. Tikai jā. Vajag gribēt un ticēt, tad mēs visi esam James Bondi. Nu jā, un tad mūsu kopīgie paziņas mūs ieteica, tā kā drīkst pie jums vērsties. Un plus es satiku tevi. Un vēl jaukus tavus kolēģis, kurus saprat, ka cilvēki saprot, ko runā, un spēja izpildīt to, ko runā. Un es esmu gandarīts, man ļoti patīk. Patiesībā es tik daudz neaizdomājos par izmaksām, cik par gala rezultātu, bet patiesībā ar izmaksām es arī esmu diezgan gandarīts. To kvalitāti, kuru es saņēmu, jā. Es esmu gatavs vēl un vēl. Baigi, paldies tev par šiem labajiem vārdiem. Un tiešām mums ļoti svarīgi ir dzirdēt labas lietas, jo tās ir, īstenībā tās ir tās lietas, kas mums dod to motivāciju un enerģiju, līdzīgi kā droši vien tavā sfērā, kur tu strādā. Kad, ja tu redzi šo te gandarījumu klientā par tām padarītajām lietām, tas, kā saka, iedod to motoriņu un saka, jo droši vien tāpat kā tev arī mums ir, nu, ir bijuši labās un sliktās dienas, visiem tādas visiem ir. Tā ir, jā, bet saprot, mēs strādājam individuāli, tāpat kā jūs. Piemēram, ir daudz lietas, kuras mēs pasaulē vispār esam izgudrojuši pirmie un izdarījuši pirmie. Protams, mēs viņus pārdodam pēc tam lielajiem gigantiem, kas viņus izmanto savos darbos un pozicionē kā savus, bet patiesībā ir ļoti daudz pozīcijas, kuras tieši mūsu uzņēmums, tieši Latvijā ir izgudrojis. Un vispār Latvijā ir ļoti daudz labu meistaru. Ne tikai apģērbu jomā, ne tikai auto industrijā, bet vispār kopumā, Latvijā jā. Ir ļoti krūti meistari, ja tā kopumā mēs paskatāmies. Gudri zinoši, gudri zinoši, mērtiecīgi un ļoti talentīgām rokām. Arī mūsu sadarbības partneri daudzi, kas nav tikai ar auto saistīti, jo mums jau ir, mūsu projektos tiek izmantotas dažādas tehnoloģijas no dažādām vietnēm, līdz ar to, nu, es zinu, ka cepurnos cilvēki ir talentīgi. Protams, viņi paliek arvien mazāk un mazāk, jo neviens viņus īsti nespēja novērtēt. Es atnāku pie meistera, es viņam iedodu uzdevumu, viņš man izpildu, viņš pasaka 50 eiro, es saku, tu traks esi.
Nu, tā lieta maksā vismaz 400, kādi 50 eiro. Viņš saka, man neviens nav tik daudz maksājis. Tas ir skumji. Tas ir skumji. Protams, jā. Es varētu pateikt, wow, forši es tagad nopelnīšu to starpību, bet nē, es viņam samaksāju daudz, daudz vairāk, lai jā. Viņš ir gandarīts, lai viņam ir stimuls. Un lai viņš zina savu vērtību. Lai viņš zina savu vērtību un turpina darīt to, ko viņš dara ar mīlestību un atdevi. Jo savādāk priekš kam to darīt, ja viņš nevar pat ģimeni normāli pabarot. Tā, es arī uzskatu, tā arī mūsu izcenojumu. Man ir bijis dzirdēt no klientiem, klausies, jūs esat dārgi. Bet es nekad neesmu dzirdējis no klientiem, klausies, kaut kas ir nekvalitatīvs vai lēts. No jā. Tieši otrādi. Mums, tu redzēji to projektu, kur ir zelta apdara interjerā tam 911 Porsche. Jā. Tīrs zelts. Tīrs zelts. Bet, tā, bet es domāju, ka tā arī mēs varam, kā saka, šo te raidījumu beigt. Vēl nobeigumā es labprāt tev, kā mūsu viesiem, uzdāvināt maz dāvanu no mums. Ceru, ka tu to novērtēsi. Man patīk dāvanas. Jā, jā. Tu zini. Tā kā ņem par labu. Paldies. Jā. Drīkst arī es jums uzdāvināt, jūs komandai jā, dāvanas. Droši, jo mums arī patīk dāvanas. Jā, es sapratu. Man šeit ir individuāls cepurs, es te nolikšu. Es tā noreklamēšu. Starp citu, mums ir tāda nianse, kad ļoti daudzi cilvēki, kas nav mūsu klienti, kas nesadarbojas ar mums un kas nav sportisti, vienmēr zvana. Nu, bet tās nav tās kritērijas, pēc kuriem mēs izvērtējam. Es tev vienkārši stāstu. Un zvana un raksta un lūdzu pārdot mūsu merču. Cepures, jakas, tēkreklus, nu, visi sporta tērpus. Mēs nepārdodam. Es vēlreiz saku, mēs mūsu merču nepārdodam. Mēs viņu dāvinam cilvēkiem, kuri to ir pelnījuši. Nav svarīgi jūsu status, nav svarīgi jūsu stāvoklis publiskais, sportiskais vai tam līdzīgi. Tā ir tā jānopelna. Lieta, kur ir jānopelna. Iedzersim labu rumu, bumbu, arī ir jānopelna. Paldies, Ivar, kad atradi laiku un atnāci pie mums. Es tev novēlēšu sasniegt visaugstākās virsotnes, lai tavs, kā saka, ceļš ir tikai un vienīgi uz augšu. Un mēs ceram jau drīz sagaidīt tevi pie mums, kādu jaunu uzvalkušošu. Obligāti, paldies. Tikai ar pozitīvo. Tiekamies nākamajā raidījumā. Un ticiet saviem mērķiem. Atā. Priekā.